iegādājos jaunu fotoaparātu, izdomāju, ka varētu uztaisīt unboxing jeb kastes atvēršanas video. Šeit ir vēl viens priekšmets, bet par to mazliet vēlāk to paņemsim pagaidām malā. Īsumā viens no maniem mazajiem hobijiem ir arī fotografēšana. Līdz šim es izmantoju šo Canon fotoaparātu EOS 1100D, kas tika ražots 2017. Gadā, tā kā jau 13 gadi veca kamera. Protams, vēl aizvien var uzņemt tīri labus fotoattēlus. Var manā Instagramā arī dažas bildes redzēt, ko esmu uzņēmis šiem gadiem. Bet nolēmu, ka vajadzētu kaut ko jaunu, un tāpēc kādu laiku meklēju kādu fotoaparātu, ko varētu iegādāties. Tad šobrīd esmu iegādājies Canon R50. Biju noskatījis vairākus modeļus, arī Sony hibrīda kameras, bet sekojot līdz cenām, pamanīju ļoti izdevīgu piedāvājumu. Tātad iegādājos ne tikai vienkārši fotoaparātu, bet iegādājos content creator kitu. Es viņu neiegādājos tāpēc, ka man visu to vajadzētu, bet šis kits bija lētāks nekā vienkārši nopirkt pašu kameras body. Nu tad vērsim vaļā un pastīsimies, kas tad iekšā ir šajā kastē. Nu tā, uz kastes jau parādīts, kas tur ir iekšā. Var pagriezt. Tātad ir, protams, pats bodys, viens objektīvs, mikrofons, statīvs mazais un atmiņas karte. Tad ņemšu ārā, parādīšu, kas tad tur ir, un parādīšu, cik tad es maksā atsevišķi, un tad beigās arī, par cik tad es to visu šo kitu kopā iegādājos. Tad varam vaļam. Pirmais tad mums ir Canon mikrofons DM-S100. Tātad iepakojumā nāk, nezinu, kā viņu latviski sauc, angliski viņu sauc par dead cat, beigto kaķi. Tas ir filtrs, ko liek virsū mikrofonam, lai neradītu šīs te vēja skaņas un tādas bloķētu. Un tad, protams, ir arī pats mikrofons, kas skaitās shotgun mikrofons, ko tad var montēt virsū uz fotoaparāta. Un patiešo iespraustat fotoaprātā. Tas arī viss par mikrofonu. Vēl, protams, nāk iekšā visas pamācības, bet tas šobrīd notika svarīgi. Tad tālāk ir vēl viena kaste. Tātad Canon statīvs, kam nāk arī vēl viena lieta klāta. Tātad HG100 TBR. Tātad mums ir šis mazais statīvs, var atlocīt un augšpusē tad piemontēt pašu fotoaparātu. Galvu, protams, arī viņu var nolocīt un viņu arī varēja grozīt, tātad kā vajag. Un tad, kad viņš ir salikts kopā, tad viņš ir kā rokturis, uz kuru tad uzliek kameru un var filmēt tā. Tad viņam nāk vēl dažādas lietas līdz. Protams, ir pamācības, un tad vēl ir papildus tā kā statīvam, lai varētu, piemēram, piemontēt mikrofonu atsevišķi no paša fotoaparāta. Tad ir šāds te papildinājums, kurš stiprinās šeit iekšā, un tad šeit var uzstādīt vai zipspuldzi, vai mikrofonu, vai jebko, kas ir nepieciešams. Un tad ir vēl viena lieta. Tātad fidget spinners nāk līdz. Nu, gluži nē. Tā ir bezvadu pults, ar ko tad var veikt foto uzņēmumus, arī priekš filmēšanas, sākt filmēt, iefokusēt atkal. Un viņa ļoti ērti. Tātad šeit var ievietot, kad nav nepieciešama, un piemēram šādi te, ka ir rokā, tad var arī kontrolēt pogas. Un tāpat var izņemt, un, protams, strādā arī kā fidget spinners. Un tad pati lielākā kasta šeit iekšā ir pats fotoaprāts un vēl objektīvs. Protams, pamācības.
kā arī lādētājs un baterija. Vēl ir ar kaklu siksniņa. Tātad baterija, ko liekam fotoaparātā. 32 GB atmiņas karte. Nu, viņa nav ļoti dārga, apmēram kaut kādi 10 eiro, bet tomēr patīkam, ka ir iekļauta. Protams, tātad pats fotoaparāts, tātad EOS R50, ir atlokāms ekrāns. Protams, šeit ir tātad šis mikrofona ports, otrā pusē ir USB-C un HDMI izeja. Un priekšā tad mēs varam montēt objektīvus. Viena lieta, šis ir 23. Gadā iznācis fotoaparāts, mans iepriekšējais spoguļkamera ir no 2017. Gada. Ir atšķirība, kad ir mainījies kā objektīvi montējis uz kameras, tā kā vecie objektīvi neder uz šīs jaunās kameras, bet par to nedaudz vēlāk. Vēl, protams, kādas lielas atšķirības no mana vecā fotoaparāta, tātad, kā jau bija, kā jūs rādīju, šeit ir pults, tātad var savienot bezvadu caur Bluetooth, otra lieta ir Wi-Fi arī, tāpat var savienot ar telefonu, datoru, arī ko, ko vien vēlās. Piemēram, manam iepriekšējiem fotoaparātam bija 9 punktu fokus, šim ir 651 fokusa punkts. Tā kā ir lielas atšķirības. Un tad varētu teikt, pēdējais ir pats objektīvs. Tad šis ir ar jauno montēšanas sistēmu objektīvs no 18 mm līdz 45. Tāds standarta objektīvs, nekas īpašs. Viņam vēl vienīgi ir iekšējā stabilizācija, kas noteikti noder pie fotografēšanas, filmēšanas. Un kas vēl interesanti šiem jaunajiem objektīviem, nāk šeit tāds tā kā riņķīts, ko var grozīt. Šo var iestatīt, ja kādu iestatījumu, ko jūs vēlaties kamerā mainīt, tad ar šo var mainīt. Tas tad arī ir viss, kas ir šajā Content Creator Kit kastē iekšā. Kā redzējāt, tad parasti kameru, tātad šo te bodiju kopā ar šo vienu lēcu var nopirkt apmēram. Lētākais, ko es atradu normālā internetu veiklā, bija 718 eiro, bet es visu šo papildus tātad šo turētāju, tātad arī mikrofonu, atmiņas karti un visu pārējo. Ja šis viss atsevišķi maksā 948 eiro, cik man sanāca meklējot internetu veiklos, cik kas maksā, tad es par šo samaksāju tikai 560 eiro. Manuprāt, ļoti izdevīgs pirkums, nekur vairāk neesmu redzējis tik lēti, arī internetu veiklā, kurā es iegādājos, tajā var šāda piedāvājuma nav. Un tad pēdējais par objektīviem, kā jūs minēju, tad šie jaunie objektīvi vairs nederēs uz mana vecā fotoaparāta, kā arī mani vecie fotoaparāta objektīvi vairs nederēs uz šīs jaunās kameras, bet tam ir risinājums. Tad ir iespējams iegādāties pārēju, kas uzstāts šeit virsū, un tad var arī likt vecos objektīvus, izmantot Canon. Var iegādāties pašā Canon piedāvātos pārējas, bet viņas, ja nemaldos, sākās no 100 eiro un uz augšu. Es šajā gadījumā iegādājos Ķīnas bezbrenda pārēju, eBayā iegādājos. Viņam maksāja 35 eiro. Man nav bijušas problēma ar viņu. Visi objektīvi ir strādājuši, kas man vecie ir bijuši, viss autofokus strādā. Protams, citi nerekomendē to darīt, bet es savā gadījumā es to daru tikai priekš sevis fotografēju. Ja arī kaut kas notiks, vai arī bildes pēkšņi būs miglainas, tad tā nebūs liela problēma priekš manī. Tas arī viss. Cerams, ka patiks šis video, nu tad tiekamies nākamajos.